Atraptāru, cik par jums darbojas ikdienā ar Scrum? Ok. Kāds ir varbūt darbojas ar LeSS? Man ir certifikāts. LeSS certifikāts. Tas ir kaut kas cits. Ikdienā neizmantoju, ok. Labi, tad principā, lai pastāstītu par LeSS pilnvērtīgi, būtu nepieciešams daudz vairāk laika, kā man ir šodien. Tāpēc tas, ko es darīšu, es jums pastāstīšu kaut kādas lietas, kas, manuprāt, ir būtiskas, ko es varīgi zināt, un attiecīgi sākumā runāšu par to, kā kompānijas vispār nonāk līdz tam, ka viņas ir milzīgas un ar ko viņas saskarās tajās procesos. Pēc tam nedaudz par pašu LeSS, kā viņš izskatās, varēsim parunāt, vai viņš ir kopā ar Scrum salīdzinājumā, un pēc tam arī nedaudz par Tieto pieredzi, kā mums ir izdevies viņu ieviest, cik labi, kāds ir atziņas. Labais, sliktais. Beigās diskusija. Ok, tad sāksim. Pirmais. Dabīgā izaugsme kompānijas. Kā tas parasti notiek? Nesaka vienmēr, nesaka visiem, bet ļoti daudz, jo šādi keisi, kas rodas no šīs izaugsmes, ko es demonstrēšu, ir ļoti populāri un par tiem daudz runā. Tad lūk, kas ir sākumā? Sākumā mums ir neliela kompānija, Forge Development komanda, un vadītājs. Vadītājs runā ar patiešo ar klientiem, pārdod visu kaut ko, development komanda izstrādā, patiešo runā ar klientiem, testē paši, visu kaut ko dara. Ļoti forši. Bet ko darīt? Mums pieaug biznesa apjoma, mēs redzam, ka izstrādes komanda ir ļoti noslogota, viņi vairs nevar pavalt šādus apjomus. Vai vairāk cilvēkus. Ko darīt? Īsumā parunājot, nu, ka ir kā tik daudz cilvēku šobrīd nevajag, nedaudz kaut ko jāpaņem nost no viņiem, ko varētu paņemt nost, nu, kas ir tāds, izstrādāt it kā nē, nu tur sarežģīti, citiem iemācīties to tagad kaut kas tur un tā. Testēšana, easy. Atnāc notestēji, pāris nedēļās iebrauc visā produktā, visforši. Super. Pieņemam darbā testētājs. Daudz sākumā nevajag divi testētāji, attiecīgi izstrādātāji uztais programmu, nodot testētājiem, testētāji notestē, bāgi tur atpakaļ atnāk, atkal salabot testētāji atkal notestē, visforši. Tālāk atkal izaugsme. Bet šoreiz jau nepietiek ar testētāju, piesaistīšana nepieciešama programmētāja, attiecīgi mēs paņemam vēl vienu komandu. Un kapacitāte joprojām pieauga. Ļoti labi, klienti nāk, prasa jaunas features. Un šajā stadijā izstrādātāji ir divās komandās, kas ir būtiski, viņiem ir jāsaprot, kā viņi strādās. Attiecīgi, ko darīs viena komanda, ko darīs otra komanda. Un tā kā pirmā komanda bija pirmā šeit, loģiski, ka viņi patur savu kodu. Viņi būs par to kaut atbildīgi, ja šai komandai kaut ko vajadzēs tajā kodā pamainīt, un tā komanda varēs vienmēr viņiem pajautāt, un viņi izdarīs. Ok, vienošanās panākta, tad pirmā komanda strādā pie savu koda, otrā komanda taisīs jaunas features, un attiecīgi būs atbildīgi par tām jaunajām komponentēm. Bet kas notiek? Šī stadijā atkal mums pietrūkst kapacitāts, jo klienti joprojām grib vairāk features, bet testētāji mums ir tikai divi, tur vajag sviedros rāvies, overtimes, cilvēki neapmierināt. Vadītājs, protams, ir labs cilvēks, viņš saka, ok, no problēma, vēl testētāji. Mums jau ir testētāji vesels units, bet biznes iet uz priekšu, nākošais solis vēl komandas, atkal vienojamies, par kurām komponentēm katra atbildēs, jaunās features jaunajām komandām attiecīgi, testētāji units paplašinās, un tā uz priekšu. Vienā brīdī testētāji saprot, ka mums taču ir frontends un backends, mēs varam specializēties, būs ātrāk. Viena testētāja paņem frontend daļu, otra paņem backend. Ļoti forši, viņi ir specializēti, viņi saprot, kā notestēt frontend features, piemēram, ļoti ātri. Ideāls risinājums, 8 komponenšu komandas, 2 testētāju vienības, viss strādā superīgi. Bet šī brīdī vadītājs saprot, viņš tas, kas runā ar klientiem patiešo, viņiem nāk ļoti daudz pieprasījumu, ļoti daudz jārunā ar klientiem, viņš to vairs fiziski nespēja pavilkt, jo viņam vēl jādomā par vīziju, ko mēs taisīsim, kādas features. Šī brīdī tad ir nepieciešama kāda cilvēka grupa vai cilvēki, kas spēja runāt ar klientiem, kas spēja sadalīt klientu pieprasījumus daļā, kas ir mums jau funkcionalitāte ir, un daļā, kas ir funkcionalitāte, kas mums ir jāuztais. Kāds idejas, kā mēs varētu saukt šo cilvēku grupu? Konsultanti. Tu? Tie ir biznesa analītiķi, bet pirms tam mums vēl ir nepieciešama grupa, kas varēs salikt kopā no visām komponentiem lietas.
Jo, kas mums šeit notiek? Cilvēku komponentēs uztaisa jaunas funkcionalitāti, testētāji notestē funkcionāli jaunās lietas attiecīgajās komponentēs. Un pēc tam mums ir nepieciešama kāda grupa, kas spēs to visu salikt kopā un pateikt, ka jā, tas viss strādā ne tikai atsevišķi, bet arī kopā. It kā vienkārši, bet to vajag izdarīt. Attiecīgi dzimst integrācijas komanda. Bet kas tālāk? Ja nu jaunās features kaut ko salauž vecajā funkcionalitātē, kā mēs varam pārliecināties, ka tas nenotiek? Kādas grupas varētu mums palīdzēt šī gadījumā? Kādas specializācijas? Idejas? Regresijas testētāji. Super! Lieliski komanda. Tad mums parādās biznesa analītiķi, jo CEO vairs netiek galā. Kas vēl? Kad mums ir biznesa analītiķi, viņi sagatavo sadalījumu pa jaunajām fīčām, bet viņi nespēj runāt ar kompetenci komandām, jo viņam nav tehniskās izglītības, viņam nav tādas kompetences. Attiecīgi, kas nepieciešams, ir vajadzīgs kāds, kurš spēj sadalīt jaunās fīčas pa komponentiem. Tad arhitekti, jūs zināt, esat redzējuši? Kaut kur redzētu lietu, vai ne? 70. Būtu labi. Ok, tad kas notiek šī brīdī? Mēs skatāmies, ir milzīga sistēma. Vadītājs saprot, ka ir daudz iespējas, kur varētu kāds kaut ko palaist garām, kaut ko aizmirst. Mums vajadzētu kādu cilvēku, kurš te visu sagul kopā, tā kā paskatīties, lai termiņi tiktu ievēroti, nokoordinēt visu. Kas tas varētu būt? Kāda loma mums šādas lietas pilda? Idejas? Koordinācijas speciālis. Yes! Projektu vadītāji. Lūk! Bet ir viena lieta, kas mums te pietrūkst. Kas ir tie cilvēki, kas parūpēsies, lai katrā vienībā būtu cilvēki motivēti, lai viņi zinātu, nu, kā viņam attīstīties? Jo cilvēkiem pašiem grūti. Tuvu, bet katrā. Tiešie vadītāji. Tiešie vadītāji. Jei! Mums ir jau laba, liela sistēma. Laba organizācija, bet kas notiek? Pirmo relīzi mēs piegādājam baigi forši, mēs vienkārši labi pieņemsim, ka pirmās relīzes piegādēja mums bija ideālā kompozīcija no šādām komponenču komandām, viņā visām bija vienlīdzīgs sadalīts darbs. Pirmajā relīzē tas darīja ideāli. Bet nāk nākošā relīze. Nākošajā relīzē mums ir nepieciešama vairāka darbi šajā komponentē, vai šajā komponentē, vai šajā komponentē. Attiecīgi ir mainījies darbu īpatsvars. Un ko mēs varam darīt? Labākais risinājums varētu būt, ka mēs paņemam attiecīgi komponentes, kuri darba mazāk cilvēku, lai iemācās jaunās komponentes un tur uztaisa vajadzīgās fīčas. Bet nē, cilvēki saka, ka viņi nevarēs iemācīties jaunās komponentes, jo viņi taču ir speciāls šajā komponentē. Turklāt, viņi darīs darbu citā komponentē, viņi taču zaudēs specializāciju, viņi vairs nezinās tik labi, attiecīgi viņi zaudēs efektivitāti. Tas ir slikts risinājums. Vēl vairāk, vadītājs, kuram ir apakšā padota komponentes komanda, kas notiek? Ja viņa komponentes cilvēka aiziet uz citu komandu, viņam paliek arvien mazāka vienība, attiecīgi, ja tā vienība paliek pietiekami maza, tā tiks integrēta citā komandā, un viņa loma pazudīs. Vadītājs to negrib. Tāpēc mums ir labs risinājums. Mēs vienkārši paņemam klāt cilvēkus komponentēs, kur tas ir nepieciešams. Un, protams, attiecīgi arī kādas izmaiņas testētājs sastāvā. Pabīdām lietas uz priekšu, nākošā relīze. Ops. Un tad vadītājs vienā brīdī pamostas un jautā, kurā brīdī mēs kļuvām tik lielu. Pirms gada vēl mēs varējām piegādāt fīčus vienu pēc otras. Tagad, lai piegādātu vienu fīču, mums ir mēneši. Un tas vēl nav viss. Tas ir ne tikai ilgi, bet tas ir ļoti dārgi. Kas notika? Ir kā normāli izaugām. Un pamatā tam visam ir komponenšu bāzētās komandas. Jo kas notiek? Darbs tiek sadalīts tik smalki, ka kādam vienmēr ir jānokopi tas, kas paliek pāri. Un to izdarīt ir sarežģīti, dārgi un neefektīvi. Un šis modelis, ko es rādīju, viņš ir diezgan mazs vēl. Tur bija 8 komandas. Ja mēs skatāmies uz patiešām lielām organizācijām, lielām uzņēmumiem, kur tas tiek ieviests, lai šo visu risinātu pēc tam, tad tur ir komandas, kas skaitāms 10, 20, 50. Un iedomājieties, ja šis modelis ir nērs un dārgs jau 8 komandām, tad kāds ārkās notiek, kad ir 50 komandas. Tad lūk, tie ir tie iemesli, kas bieži vien mūsdienās vedina komandas un organizācijas domāt par to, kā darīt labāk. Par pašām komponenču komandām, tad kas viņām ir
raksturīgi, viņas nav optimizētas, lai piegādātu vērtību, bet kādreiz būtu aizņemti cilvēki. Jo tādī brīdī, kad mums, teiksim, aiziet cilvēki uz aktuālāko feature šī relīzē, kas notiek, tie cilvēki, kas ir palikuši komponentēs, kuri mazāk darba, viņi vairs nedara augstākās prioritātes darbus. Kas nozīmē, ka viņi iespējams dara darbus, kas vispār klientam nav vajadzīgi, kas nedod vērtību. Bet viņi vienkārši ir aizņemti. Un vēl šādā sistēmā veidojas ļoti daudz rindas attiecīgi. Katrā solī, teiksim, testētāji šeit, viņiem ir jāgaida, kamēr biznesa analītiķi izdarīs, arhitekti izdarīs savu darbu, tad kompetences tiks uztaisīts, un kamēr darbs notiek līdz šeit, nonāk, tad prioritāte, kas tam darbam ir, ir ļoti neskaidra. Tas var būt pirmās prioritātes darbs, tas var būt 20. Prioritātes darbs, vai 50. Attiecīgi, mēs vairs nestrādājam pie tā, kas ir svarīgākais, tā, kas varētu nest lielāku vērtību uzņēmumu. Tas, ko es minēju par vadītājiem, tā ir lokāla optimizācija, kad mēs skatāmies nevis uz lielo bildu kopumā, kā mums uzņēmums strādā, kā mēs varam piegādāt vērtību, bet mēs skatāmies jau lokāli uz savu vienību, uz savām interesēm. Un lokāla optimizācija noved pie tā, ka kopējā sistēma paliek lēnāk, sliktāk, dārgāk. Un vēl kā blakus efekts ir tas, ka zūd redzamība. Neviens vairs nesaprot īsti, kurā brīdī kas notiks, kurā brīdī mēs piegādāsim features, kas būs šajā relīzē. Tas viss kļūst neprognozējams. Un kas ir būtiski? Ja jums ir komponenšu komandas uzņēmumā, tad tas ir neiespējams šādā sistēmā ieviest Scrum, ja vien jūs neveicat būtiskas izmaiņas. Un tas ir tas, ko postulē LeSS. Viņš ir arī Scrums. Attiecīgi, pirms jūs gribat ieviest LeSS vai Scrum, bet jums ir nepieciešams feature komandas, kas ir fokusēts uz klientā orientētu labumu. Attiecīgi, viņas spēj piegādāt feature no A līdz Z, uzkodēt, notestēt, dokumentēt visu, ko nepieciešams izdarīt. Nu, lūk, un tas ir arī pamats LeSSam. Tad nedaudz par pašu LeSS, kā viņš izskatās salīdzinājumā kopējā Scrum. Salīdzinājumā Scrum šajā bildītē nav aplīšu, bet doma līdzīgi. Tad tiem, kas zina Scrum procesus un eventus, lomas, šis varētu būt diezgan līdzīgi. Pazīstam bildi. Mums ir sākumā sprinta plānošana, pirmā un otrā daļa. Pirmajā daļā mēs runājam par to, ko mēs darīsim. Otrajā daļā par to, kā komanda sasniegs šo rezultātu. Kas ir atšķirīgi? LeSSā šī pirmā daļa notiek visām komandām kopumā. Attiecīgi visi, kas strādā uz produktu, sanāk kopā šajā pirmajā daļā. Ja ir daudz komandas, tad, protams, tur nāk tikai komanda pārstāvji, nevis pilnīgi visas komandas, jo ja tur ir tāpēc, teiksim, vairāk par 15-20 cilvēkiem, tas jau kļūst neproduktīvi. Bet tas ir, protams, no situācijas, jāskatās, cik daudz komandas. Tālāk, komandas sastāv no izstrādātiem developeriem, attiecīgi tas nozīmē, ka tas ir gan programmētājs, gan testētājs, gan dokumentētājs, tā var būt viena persona, šīs visas lomas, bet svarīgi ir, lai tā būtu ietverta šajā komandā. Blakus komandām ir vēl Scrum Masteri un Product Owneri, tāpat kā Scrumā. Atšķirība tā, ka LeSS saka, ka Scrum Masters ir ne tikai vienai komandai, bet viņš var dalīt šo te atbildību uz divām, trim komandām. Tad lūk, tieši tāpat kā Scrumā pa vidu aptuveni sprintam notiek Product Backlog Refinements, kas ir atšķirīgs līdzīgi kā sprint plānošana, arī tas tiek sadalīts divās daļās. Viena daļa, kas ir visām komandām kopā, kur viņas vienojas, kas ir tie potenciālie darbi, kas tiks darīti katrā komandā. Tas, protams, nav precīzs plāns, bet tas ir minējums, un attiecīgi tad tās komandas, kuras potenciāli nākotnē varētu darīt attiecīgos darbus, viņas paņem un refinē šos te šīs vienības. Pašās beigās sprintām ir arī klasiskie notikumi, sprinta review, kur nodemonstrē, kas ir uztaisīts, stakeholder dod inputu, diskusiju un attiecīgi pielāgojam nākošā sprinta darbus. Pēc tam retrospekcija katrai komandai ir atsevišķi, un beigās vēl notiek kopējā retrospekcija, kur jau ir nedaudz atšķirīgs fokus. Ja komandu retrospekcijas, kas notiek šeit, mēs fokusējamies tieši uz komandas darbiem, uz komandas procesiem, kā ir gājis sprintā, tad kopējā retrospekcijā jau tiek skatīti sistēmiski jautājumi, kā mums strādā kopējā organizācija, jo mēs esam optimizēti, lai piegādātu vērtību, vai mums ir kaut kādas suboptimizācijas, lokālās optimizācijas un tam līdzīgi. Tad lūk, šis modelis ir līdz 8 komandām,
ja mēs ejam vairāk prastajām komandām risinājumos, tad tas jau ir less huge. Un kas ir atšķirīgs šeit, pēc būtības, tas ir tas pats less, tikai viņš tiek tā kā likts klāt. Attiecīgi, kas mums šeit nāk klātās kastītes, tas ir jomas, un joma ir no klienta viedokļa skatoties, teiksim, ja mēs novestu klientam priekšā visas prasības, kas mums ir ienākušas, kas mums jātaisa idejas par fīčām, tad mēs klientam prasītu, kā tu sadalītu nu, kaut kādās loģiskās grupās. Un tas, kā klients sadalītu no savu skatu punkta šīs te loģiskās grupas, tas ir tas, kā vajadzētu veidot šīs te jomas attiecīgi no klienta viedokļa. Un katrai šai te grupai klāt ir piesaistīts arī product owners, kurš attiecīgi darbojas kā product owners šīs arī ietvaros, ir jomas ietvaros. Bet visiem, jebkurā gadījumā, ir galvenais product owners, kurš pieņem lēmumus par prioritāti kopumā. Lūk, tas ir īsumā par pašu less huge. Par Tieto pieredzi. Tad, ko mēs esam izdarījuši? Mēs sākām less migrāciju aptuveni pirms diviem gadiem. Un mums ir ieviests, kā reiz šis less huge. Ieviests, protams, ir spēcīgs vārds, tāpat kā Scrum ieviests var ilgi, kamēr tu nonāc līdz ideālam modelim, principā nekad. Bet kā mērķis, tas ir ļoti labs. Tad par labajām lietām un sliktajām lietām. Sāksim ar to, ko varētu uzlabot. Kas mums nesanāca īsti, mēs komunikācijā skrējām diezgan ārpus priekšā, mums bija jāievieš less ātri, korporācija teica, ka vajag. Viņi neteica gan gluži, ka mums vajag ieviest less, bet mums ir uzstādījums, ka mums ir jāpāriet uz agile metodoloģiju 6 mēnešu laikā, kas ir diezgan mazs laiks, lai pārietu šāda mēroga metodoloģiju. Tad lūk, kas notika, mēs stāstījām komandām par to, ko nozīmē būt feature komandai, attiecīgi, ka jums jāspēj darīt vairākas lietas nekā līdz šim, jums jāspēj notestēt, ka tas ir nepieciešams, jums jāspēj palīdzēt kodēt citā apgabalā, ka tas ir nepieciešams. Bet mēs to neizdarījām pārāk labi, jo tautās tā teikt aizgāja teiciens, ka tagad visiem būs jāprot viss. Visiem jāprot testēt, visiem programmētājiem jāprot programmēt jebkurā koda apgabalā, jāzina 5 miljonu koda rindiņas un tam līdzīgi. Tas ir tas, kas mums reāli nesanāca, un mēs ar to joprojām strādājam. Tā kā turpinām šo te skaidrošanu, kā īsti ir, ka nevajag visiem zināt visu, bet jāzina vienkārši tās lietas, ja jāspēj piemācīties klāt to, lai palīdzētu savai komandai, kad tas ir nepieciešams. Vēl viena lieta. Kad mēs komunicējām par to, kādā veidā mēs turpmāk strādāsim, mēs uzsvērām to, kas tad būs tas risinājums, ka mums būs tāds scenārija, un teiksim, ja mums ir projekts, tad mēs strādāsim šādi, bagus mēs labosim šādi, bet ko mēs nepateicām ir, kāpēc. Mēs nepastāstījām par to, kādas bija diskusijas, kā mēs nonācām līdz tam lēmumam, un ko tas vēlē dara. Rodas daudz jautājumu, tad kāpēc jūs neieviesāt tur Scrum katrā komandā vienkārši, kāpēc jūs neieviesāt Safe, Scaled Agile Framework, piemēram. Un attiecīgi tev sanāk katram šam te cilvēkam, kas tev jautā, skaidrot no jauna, bet kas ir sliktākais, ka ne jau katrs tev pienāks un pajautās, viņi pieņems vienkārši un runās tā teikt kulāros ar pieņēmumiem. Rezultātā rodas negatīvs tāds fons, un to ir ļoti grūti pārvarēt, jo cilvēki vienmēr nāk tev kādreiz jautāt, viņi vienkārši runā. Jā, tas ir par tiem 6 mēnešiem, ka mums bija jāievieš ļoti ātri. Nevienam to neiesaku. Jo kas notiek, kad jūs ieviešat šādu veidu izmaiņas ļoti ātri, pirmkārt jūs nespējat fokusēties, lai to izdarītu kvalitatīvi, būtu jāfokusēs uz vienu, pieņemsim, jomu, nevis ieviest uzreiz visās tādu big bang, bet vienā jomā, kārtīgi izskaidrot cilvēkiem darbus, fokusēt, strādāt ar treneriem šajā jomā. Un attiecīgi, ko tas nozīmē tālāk, ja jums ir labs piemērs, kā tas reāli strādā, tad tālāk ieviešot šo te frameworku, jums ir daudz lielāks atbalsts, ir mazāk pretestība. Jo cilvēki redz, ka tas strādā un kā tas strādā. Nebūtu, teiksim, tādu visi dara visu pieņēmumu, jo cilvēki varētu redzēt tiešām, nu kā tas notiek. Ka patiesībā tu vari darīt aptuveni to pašu, ko iepriekš, vienkārši tev ir jābūt elastīgākam, jāspēj palīdzēt komandai vairāk. Un pēdējais no būtiskākiem punktiem ir tas, kā mēs izveidojām šīs te komandas. Arī ir labākais risinājums, kas mums bija komponentu komandas. Un mēs paņēmām no katras komponentes attiecīgajā jomā salikām cilvēkus vienā komandā. Attiecīgi šie cilvēki iepriekš bija strādājuši kopā maz vai nemaz.
Viņi, protams, viens otru zināja, redzēja, bet sadarbība kā tā viņiem iepriekš bijusi minimāla. Tas nozīmēja to, ka viņiem bija ļoti jāstrādā, lai izveidotu šo te komandu. Viņi gāja visām klasiskajām četrām stadijām cauri. Nu, tas ir ilgs process, un daudz vienkāršāk ir iemācīties programmētājiem jaunu kodu atgabalu, nekā iemācīties strādāt ar jauniem cilvēkiem, ar jaunu komandu. Tāpēc, ja mēs to darītu otrreiz, tas noteikti būtu tas, ko mēs mainītu. Mēs droši vien sāktu ar esošajām komandām un aicinātu viņus vairāk mācīties, nevis ekstrēmi izmētāt visus pa dažādām komandām, teikt, tagad sadarbojieties, jo tas vienkārši nenotiek tik ātri. Labās lietas. Mēs migrējām uz LeSS. Mēs to tomēr izdarījām. Ne labi, mēs to vienkārši izdarījām. Ir vēl joprojām daudz, kur piestrādāt. Kas ir lietas, ko uzsvērā esošie organizācija cilvēki? Mēs esam daudz kārt palunājuši caurskatāmību. Ja iepriekš mums bija tā sistēma, kura visi iet ar projektu vadītājiem, redzamība bija nule, tad tagad mums ir biznesa cilvēki, kas ir atbildīgi, lai pieņemtu lēmumus, kas ir prioritāte, ko mēs taisam, un viņi ikdienā redz, kas notiek. Katras divas nedēļas mums ir kaut kas piegādāts. Kas vēl? Birokrātija, attiecīgi, projektu vadītāji mums izstrādes procesā vairs nav iesaistīti. Mazākas koordinācijas šīs te informācijas nodošanas no vienas rokas otrās, mēs komunicējam patiešo, attiecīgi daudz efektīvāk. Un mums ir fokus uz svarīgākajām lietām, jo tagad mēs varam tiešām nevis strādāt komponenšu režīmā, kur mēs darām kaut kādas lietas, nu, ko mēs vienkārši varam paņemt šobrīd, bet mēs esam fokusēti uz augstākās vērtības lietām. Tas, ko mēs redzam no Scrum Master komunas puses, mēs redzam, ka cilvēki tiešām sākuši mācīties, viņi mācās jaunu funkcionalitāti, jaunas kodu apgabalus, mācās testēt, mācās jaunas programmēšanas valodas. Mēs redzam, kā ir uzlabojusies komandas sadarbība, un no produktu owner puses mums ir izdevies pārvarēt to lauzienu, ka produktu owner iepriekš arī bija pieraduši dot komandā nevis tādus plašus uzdevumus, kas aptvertu vairākas jomas, jeb komponentes, bet jau konkrēti tāpat kā iepriekš sadalīja pa komponentēm, un hops, komandas tad vienkārši ņem komponentes un strādā komponenšu līmenī. Ko tas nozīmē, ka komanda ietvaros, katrs programmētājs paņēma sev vienu komponentu tāpat kā iepriekš un nenotika sadarbība. Tad tagad tas jau ir mainījies un ejam uz skaisto nākotni. Nu, lūk, aptuveni tā īsumā par to, kā mums gāja un par iemesliem, kāpēc vispār gan pie mums, gan citās organizācijās es redzu noteikti migrāciju uz šo LeSS frameworku. Pēc sprinta, tās komandas tiek pārtenerētas nākošo sprintu vai mainītas kaut kā savā starpā dalībnieku, vai mums paliek tādas pašas? LeSS princips ir, ka komandas ir ilgi eksistējušas, respektīvi viņas ir kopā maksimāli ilgi, tas nozīmē, ka mēs nestrādājam uz projektiem. Ja nav tā, ka mēs uztaisam projektu, komandas sadalās aizskrien katrs uz savu pusi un uz nākošo projektu atkal sanāk kopā. Nē, mums ir fokus uz produktu un šīs komandas ir kopā maksimāli ilgi. Cik jūs esat cilvēki apmēram šajā? Nu, šajā organizācijā mēs esam aptuveni 100. Tās ir 11 komandas. Tā nav paša nodarbības kaut kas cits, jā? Biznes mums ir retail payment un kartes. Es nozīmēju, kas ir mūsu pamata produkts, tas ir tas, ko bankas un processing centri izmanto visā pasaulē, lai apstrādātu kašu transakcijas. Un ne tikai. Vienkārši tā, kad cenās runāt ar Tieto, tad parasti runa, ka tur ir kaut kādi rubīļiņi, tur ir kaut kādi vēl citi cilvēki, tad ir karšu nodeļa. Tā ir karšu nodeļa. Jā. Jūs esat tikai 100 kopā? Vai jūs līst, ka jūs esat daudz vairāk kopā? Nē. Tā izskatās tikai. 100 ir tieši tā izstrādes puse, kurās ietverta šie te komandas. Ir vēl citi modeļs. Cita struktūrienība, kas ir blokus, kas ir attiecīgi sales, kas ir HR, kas mums atbalsta, kas ir klientu komandas, kas ar klientiem jau uztar attiecības, nu tādas lietas. Tas, ko es minēju par 100, tas ir tieši šie te paši komandas. Programmētāji, kas izstrādā, testētāji? Programmētāji, testētāji. Visi, kas izstrādā, protams, nu, programmētāji? Jā, jā. Tas ir jau zūt, ka cilvēki paši nevis.
Vēl otrais, otrā daļa bija jautājuma? Nē, ja būtu, ja komandas tiktu pārdalītas laika gaitā, tad būtu jautājums par to, kā nodrošināt, teiksim, uzturēšanu. Bet tā kā komandas netiek jautas, lai arī tas jautājums netiek jautājums. Ok. Kur jums ir obskais? Operations? In this model. What do you mean by operations? I mean, Cesar means DevOps. So teams are the ones who develop, support, and whatever is needed with product. There's no other structure that does something about that. It's a, from what I know of the business, it's a bit different. It's not a one hosted system they're building. That's a product that customers buy and install on their premises. So, yes. Specifics. Darām tā, oficiāli mēs beidzam, bet man aizdomas, ka vēl kaut kādi jautājumi ir, un Kārlis vēl var noķert, jo viņš no kaša nodēļas ir redzams, tad vajag runāt par viņu. Paldies! Bācītis! Bācītis un viņas! Bācītis! Bācītis!